Pelnīt uzvaru šajā spēlē, lūdzu komentāru. Jā, paldies spēle, paldies par tādiem vārdiem. Jā, cerējām šo uzvaru, to pelnījām. Es domāju, ka mēs esam pelnījuši, jā, un bijām nedaudz uztraukušies. Tā kā arī mēs bijām vaināti sastāvā, bet viņiem arī viens no galvenajiem bombardieriem arī bija, un vairāk spēlētāji vadošie nebija sastāvā. Es domāju, viņiem arī nebija grūti, bet es gribu uzslavēt puiši Ceļš Jānis Kabārdu vārdos, kas bija ļoti drošs šodien. Un bija manāms uztraukums, tā bija spēle par 6 punktiem, mēs viņu dabūjām. Nu, beigās pāris kļūdas, individuālās kļūdas spēlētāju, kā teikt, teiksim, spēles disciplīnas, rupi pārkāpumi, nu, bet tā mūsu iekšējā lieta, to mēs tiksim galā. To laikam pamanījis, es arī esmu mierīgāks kļuvis pēdējos gados, ja? Nē, nu, mēs par to runājam, un īpaši arī bija uzstādījums neatbildēt ne uz kādām agresīvām spēlēm, mēģināt turpināt spēlēt. Mēs tikai redzējām, ka mūsu jaunais puisis Pāvels Ruņis nedaudz uzvilkās, bet, nu, to viņam piedodams gadi. Mēs bijām jauni, mēs bijām vēl trakāki. Priekš jums tā bija ļoti svarīga spēle, jums jāgūst tagad punkti, jāskrien prom no Rabas, kas otrajā riņķī atmodusies un šobrīd jau cenšas iekļūt tai trīniekā, jo priekš viņiem tas ir ļoti svarīgs moments, pats saprot. Jā, es domāju, mēs nekur īpaši nemuksim, bet mēs neļausim tuvoties mums. Mēs tādi esam, mēs nevienam punktus nedaļājam, un es domāju, atlikušās spēles mēs arī nospēlēsim. Nu, gatavosimies vēl vairāk, un man tikai priecēs, ka mēs varēsim vēl vairāk savākties treniņos un vairāk daudz maz vienoties kaut kādam kopējam gan darbam, gan arī varbūt atpūtai, tad gan jau rezultāts arī būs. Nu jā, turēsim buru un gaidīsim nākamās spēles. Paldies, Vadim! Jā, paldies jums visiem!